tam, ko bija cerējis. Bet mums jā, ir mums ir šeit čudar. Mums ir atkal jauns viesis. Pirmais jautājums, kas jājautā draugu partijās. Godīgi sakot, es zaudēju taktiskā cīņā. Es skatījos uz aizmuguru, ik pa brīdim skatījos, viņš bija no aizmugures kaut kur, vai tu nevarēji atrast, viņš tomēr bija priekšā. Kā tur bija tā cīņa? Jā, bija tā, ka sākumā viņš baigi aizskrēja uz priekšu, es domāju, nu labi, labi, skrien, un tad mēs tagad bija skriešana pret kalnu, tad es, protams, viņu panācu. Un uz beigām es jau tā kā likās baigi, esmu aizskrējusi uz priekšu, un tad finišā es tā skrienu, domāju, nu, nabadziņš kaut kur mokās, un tā. Un tad tiešām pēdējos metros viņš man apzina. Bēdīgi. Kādi bija tie rezultāti? Mēs arī aptuveni gribētu saprast, cik varbūt tādā vieglā ritmā un to atšķēju šodien var noskriet 5 km. Kūdīgi sakot, es nezinu. Arī nezinu, jā? Ne, mēs arī nezinām. Tā kā tie rezultāti laikam arī jāgaida oficiāli, ja vēl ir kāda laiciņa. Jā, kas tagad pēc skrējiena būs kaut kāda svēta maldīta? Aiziesim paēst putru lejā, ko piedāvā, uzkrāsim spēkus. Vakarā brauksim uz pirtiņu. Tad kas varbūt ir Rēzeknes tāds tradicionālais ēdiens, ko Rēzeknē taisa ēst mamma mājās? Bez putras? Mamma, kartupeļu pankūkas, man arī ļoti garšo. Sportisti drīkst ēst kartupeļu pankūkas? Sportisti drīkst ēst visu, ko viņam gribas. Nu tā, es drīkst. Jā, tikai jāstāst, cik pēc tam noskrien, jā? Nu jā, tiem gargabalniekiem noteikti, jā, man jau ir daudz spēka darbs jādara, tāpēc vajag arī. Citā gunta bieži sanāk šādās sacensībās, nu, tautas sporta sacensībās, tā teikt, skirpam, vismaz nepretendējot uz pirmo vietu, vienkārši tā atpūtas pēc. Sanācis pirms tam? Jā, protams, esmu arī skrējis Rēzeknes pusmaratonā kādreiz, liekas, pirms diviem vai trim gadiem. Arī ir bez pretendēšanas uz pirmajām vietām? Jā, uz to, cik es varu noskriet, un tā, nu, es tā baigi neiespringstu, tas vispār nav mana specifika. Bet vēl mums Rēzeknē notiek skrējiens par godu 18. novembrim. Ielpo Rēzekni, tur es tiešām katreiz piedalos, jo tad es arī esmu Latvijā parasti, tad ir brīvāks režīms. Pusmaratonā parasti gadās nestartēt, jo mums parasti pavasarī ir nometnes. Un Ilona sacīja, ka viņa sāks maijā tā nopietni gatavoties Rio, kad tev tāda nopietni gatavošanās tā pavisam īsti. Es jau nopietni gatavojos, bijām Slovākijā nometnē kalnos, un tādā piendienā es lidoju jau uz Spāniju, un tas būs tāds, man liekas, pamatdarbs, kas tiks izdarīts. Par procesu Spānijā mēs vēl parunāsim, bet tagad Aigars Strauss.